Re, viss ēters ir te! Ko darīt, ja puse ciema sasirgusi ar Covid un nav neviena, kas aizved uz laboratoriju, lai nodotu Covid testu? Ar šādu realitāti šonedēļ sastapušies Kokmuižas iedzīvotāji, kur Covid sērgi izplatījusies pamatīgi. Tikmēr Nacionālajā veselības dienestā atgādina nevienmēr ir jāierodas laboratorijā, lai noskaidrotu, vai gadījies saslimt ar Covid. Testēt savus pacientus var arī ģimenes ārsti, un viņi var izrakstīt arī nosūtījumu izbraukumu testēšanai pacienta mājās. Plašāk par to stāsta Zando Zobaloda. Mēs esam Kokmuižā. Tā ir apdzīvota vieta starp Auci un Saldu. Te dzīvo 20 iedzīvotāji, un šobrīd puse no viņiem ir inficējusies ar Covid. Oficiāla diagnoze gan uzstādīta tikai dažiem. Citiem pozitīvs bijis eksprestests. Šeit neviens tā nav slimojis. Mēs esam laukos stipri cilvēki. Ina pārstāv to iedzīvotāju daļu, kas nav saslimusi. Ļoti sargās sevi un ģimeni, taču šobrīd ar Covid ir slima. Viņas 78 gadus vecā māma, kura dzīvo turpat ciemā, un viņas kaimiņi. Māte arī ir vakcinēta, viņa pašlaik arī ir slima. Un te pašā laikā, protams, es eju sanesu malciņu tikai līdz durvīm. Un kaimiņi, kuri tagad ir sākuši tikai pēc 2 nedēļas staigāt, viņi uznes tālāk malku mātei. Lai gan ģimenes ārsti uzsver, ka kaimiņi tikai saaukstējušies, Ina stāsta, ka māma kontaktējusies tikai ar viņiem un drīz pēc tam saslimusi. Lielākā daļa sasirgušo oficiāli nav testēta. Uz testu netiek, jo daļai esot tik slikta pašsajūta, ka tikai guļ un nevar aizbraukt, bet citiem nav automašīnas. Ģimenes ārsti norāda, viņas praksē gadījums ar Inas māmu ir pirmais, kad tuvinieki nevar sasirgušo aizvest uz testu. Tas esot jādara pat, ja veselie tuvinieki dzīvo citā mājsaimniecībā un viņu aprūpē ar cilvēki riska grupā. Kāpēc mēs vakcinējamies, lai mēs varētu kontaktēties ar cilvēkiem? Un kāpēc, ja cilvēks ir vakcinēts, baidās kontaktēties ar savu māti, kas arī ir vakcinēta, mīļie cilvēki? Tad kāpēc tā vakcinācija vajadzīga ir? Tas jau nav nenozīmē, ka cilvēks, ja viņš ir vakcinēts, tad viņš nevar iet pie vakcinēta Covid pie savas mātes ar viņu kontaktēties. Es apbrīnoju šitās atrunas. Centrālās laboratorijas vadītāja stāsta, brigādes uz mājas testēšanu pie cilvēkiem laukos, kuriem nav pašiem iespēju ierasties laboratorijā, izbrauc bieži. Savukārt nepamatot izsaukumi, kad pacientam bijis vienkārši slinkums ierasties laboratorijā, esot ļoti reti sastopami. Principā praktiski visi pamatoti un jebkurš ārsts var līdz arī. Nacionālajā veselības dienestā norāda, 33 tūkstošos gadījumu ģimenes ārstu prakses pašas nodrošinājušas savu pacientu testēšanu, un tās ir tiesīgas arī norīkot valsts apmaksātu izbraukuma testēšanu. Veselības stāvokļa dēļ vai citu, teiksim, ar veselību saistītu iemeslu dēļ pacients nevar doties uz laboratoriju un nodot šo materiālu, tad ārsts ir tiesīgs pieņemt lēmumu un izsniegt nosūtījumu, lai pacientam tiktu nodrošinātu šāds pakalpojums mājās. Ja ir šaubas vai pacientam pienākas izbraukuma testēšana, var konsultēties Nacionālajā veselības dienestā. Un to pašu var darīt arī pacienti, ja viņiem šķiet, ka ģimenes ārsts nepamatoti liek pašam doties uz laboratoriju. Pie Inas māmas testētā ieradās nedēļu pēc saslimšanas. Vīrusa klātbūtne tika apstiprināta. Drīz pēc testēšanas māma ievietota slimnīcā, kur sāk atgūties. Zando Zolbalodingus Graudiņš, Latvijas televīzija.